Re, viss ēters ir te! Krievijas gāzes monopolists Gazprom samierinājies ar to, ka gāzes tirgus Latvijā tiks atvērts un uzņēmums Latvijas gāze sadalīts līdz 2017. Gada aprīlim, par to informē ekonomikas ministrija. Līdzinējā pieredze gan liecina, ka Gazprom allaž centies bremzēt Latvijas mēģinājumus atbrīvoties no Krievijas gāzes cenu un piegāžu diktāta. Kas mainījies, par to plašāk Odita Krenberga. Krievijas Gazprom delegācijas tikšanās ar mūsu ekonomikas ministrijas vadību notika pēc Latvijas puses iniciatīvas. Tās formāts bija darba tikšanās, tādēļ tā noritē aiz slēgtām durvīm šeit ekonomikas ministrijā. Un pēc aptuveni pusotru stundu ilgušas sarunas Gazprom pārstāvi devās prom, tā arī nesniedzot nekādus komentārus par rezultātiem. Dobrī dien, Latvijas kaļķiļa vidiņa! Labdien, Latvijas televīzija! Kāpēc gribat pagarināt termiņu? Prasiet ministrei. Mēs jau ministrei arī prasīsim. Prasiet deputātiem. Pastāstiet, kāds bija jūsu tikšanās mērķis šodien? Iepazīties un apsveikt ar jauno gadu. Jāsaka, ka redzams, ka Gazprom ir samierinājušies ar domu, ka gāzes tirgus Latvijā tiks atvērts, ka uzņēmumi ir jāsadala līdz 2017. Gada aprīlim. Ministres biroja atzīst, ka notikušo var saukt par uzvaru. Vēl pat pirms pāris dienām tā pozīcija, ko Gazprom kā akcionārs lobēja caur Latvijas gāzi, bija daudz nepiekāpīgāka. Tas izskatās pēc vienkāršu akcionāru aplaupīšanas visbrutālākajā veidā. Ja? Tā kā tā ir viena lieta, un es šo nespēju izskaidrot, kāpēc. Varbūt, ka tas ir speciāli darīts. Ja? Uzlikt tik īsts termiņus, lai arī šos pašreizējos akcionārus aplaupītu. Pašlaik gan sanāk, ka nebūtu ne akcionāri, bet gan Latvijas patērētāji ir tie, kuri cieš zaudējumus. Jebkura termiņa atlikšana ir ilgāka monopola tiesību piedāvāšana Gazprom. Un mēs redzam, ka līdz šim tas, ka mums nav reāls konkurents, ir novedis pie lielākām cenām nekā citur Eiropā un kaimiņu valstīs. Ministre ir pārliecināta, cīņa ne tuvu nav galā, jo, ja šodien Gazprom samierinājies ar Latvijas gāzes sadalīšanu, tas noteikti cīnīsies par pēdējo brīdi, kad pašreizējiem akcionāriem ir jāaiziet no uzņēmuma stratēģiskās daļas, pārvades un uzglabāšanas. Nevelti no Maskavas atbraukušais Gazprom valdes priekšsēdētāja vietnieks Golubevs šodien aizejot izmeta frāzi prāsiet deputātiem, jo nākamais cīņas rauns risināsies jau Saimā, kur, kā noprot, pēc ministras teiktā, dažiem deputātiem izveidojusies cieša sadarbība ar Gazprom. Odita Krenberga, Dainis Lācis, Krišjānis Leitis, Latvijas televīzija.